Re, viss ēters ir te! Antona Čehova kājas izmeklēšanai Daugavpils teātris Oļega Šapošņikova vadībā pievērsies jau otro reizi. Šoreiz tapušas divas atsevišķas izrādes. Kāja viens ir oriģināla darba iestudējums, bet kāja divi detektīvu autora Borisa Akuņina versija par Lugā notiekošo. Oļegs Šapošņikovs to vērtē drīzāk nevis kā turpinājumu, bet kā papildinājumu. Tas nemaz nav tāds, teiksim, triks, lai uzjautrinātu publiku vai paņirgāties par oriģinālu lugu. Tas ir paņemiens, kurš ir balstīts uz ļoti arī dzīļi psiholoģiska pētījuma, ko arī izdarīja pats Boris Akuņins. Aktīri kopā ar režisoru, kas kājā divi ir arī aktīvs izrādes dalībnieks, pievēršas galvenā varoņa traģiskajai nāvei. Varbūt tā nemaz nebija pašnāvība. Katrs varonis ir arī tā kā līdzīgi kā zem mikroskopa izpētīts ar saviem iespējamiem motīviem, ar attaisnoto rīcību, un tas dod mums iespēju ka paver plašāk tas pētījumu vai izmeklēšanas durvis. Tāpat kā pirms 7 gadiem, arī šoreiz mātes nesaprasto un mīļotās pamesto Konstantīnu Daugavpils teātrī atveido Aleksandrs Komarovs. Kad nosaki pareizo diagnozi, tad arī ir zināms, kā ārstēt. Kad noteicām šo diagnozi katram tēlam un sapratām, ka psiholoģiski veselu tēlu šajā lugā nav, tad arī sapratām, kā šo izrādi spēlēt un kā šo izmeklēšanu veikt. Man vairāk bija žēl viņu, strādājot pie viņas. Žēl to, ka es sapratu, cik ļoti kāds tukšums viņā ir un cik ļoti viņa to tukšumu cenšas aizpildīt ar to, cik ļoti viņa grib būt slavena un tādā veidā viņa aizpildīs to savu kaut kādu vientulību un tukšumu sevi. Abas izrādes, kājie viens un kājie divi, notiek Lugas oriģināla valodā ar dažām ainām latviešu valodā. Dinija Jemļanova, Tenis Bikovskis, speciāli Latvijas televīzijai.